Kas te este? Este, kas te este? Dzīvoju, kas te? Un kur mana pase? Kas te este? Este, kas te este? Dzīvoju, kas te? Un kur mana pase? Kas te este? Este, kas te? Strādāju un atpošos un visu varu paspēt. Kas te este? Este, kas te? Satieku draugus un saņemu pastu. Šodien kastē. Lupe un Konstantīns mācīsies pareizi mazgāt rokas. Varis un Ralfs gleznos ar burkāniem, bietēm un citiem dārziņiem, bet Pukš pagatavos pulksteni. Es nevaru izturēt vairāk. Kastē. Lupe, tu guli? Konstantīna nāc iekšā. Lupe, es nāku iekšā. Ceru, ka esi pamodusies. Tu laikam vēl neesi pamodusies. Es ienākšu pēc tam vēlāk, ja? O, ne, Konstantīna, man vajag tev palīdzību. Tādu? Palīdzību, man tik cap vēders. Ej, ej! Ārprāts, ārprāts! Ko tad? Kas tad? Tu kaut ko nelabo spīdi? Es nezinu. Tu kaut ko smagu cēli? Es neko necēlu. Varbūt tu pārdejojies? Nē, es nepārdejojos. Nu, bet no kaut kā tev taču vēders sāp. Nu, jā. Nu, kaut ko tu taču darīji. Nu. Nezinu. Kā tu nezinu? Zini ko? Zini, nevaidi. Tā, mums jādara, zini kas? Lai tiktu galā tām vēdera sāpēm, mums ir jānoskaidro cēlonis. Ja mums jāatrod tas cēlonis. Es nepazīstu nevienu cēloni. Ko tu darīji pirms tam, kad tev sāka sāpēt vēders? Neko tādu. Nu, ko neko tādu? Nu, stāsti visu pēc kārtas. Ko tu darīji vakar? Nu? Nu, es vakar tīrīju savu istabu. Iznesu miskasti. Kad māja bija tīra, nu, es gāju ārā spēlēties. Nu, tad es ienācu iekšā, tāpēc, ka mums vajadzējos uz to, nu, to, lai, nu, tu pats saproti, ja? Nu, un tad man sakripējās ēst. Un tiešām tu neko tādu neesi darījusi. Ai! Kas tu tas tāds? Kas? Nu, tur, jau aiz muguras. Ko es neko neredzu? Oh, Dievs! Kas tu esi? Čau! Es esmu mikrobs! Un es te tagad dzīvoju! Pag, kā tu te dzīvo? Tās ir manas mājas! Tā ir mana istaba! Nu, tas nav uz ilgu laiku. Drīz tu viss piederēs man. Ja tu tā arī turpināsi, tad ilgi nebūs jāgaida. Pag. Kā tas ir tā turpināsi? Kā? Pavisam vienkārši. Punkts numur viens. Miskasti nesi? Nesi. Punkts divi. Ārā pa smilškas spēlējies? Spēlējies. Punkts trīs. Paķurāt biji? Biji. Punkts četri. Būciņas ēdi? Ēdi. Un punkts piec. Nu pat nošķaudī. Ko tu neizdarīji? Ko tad es neizdarīju? Nu, viņa nereizi nenomazgāja rokas. Un tagad viņai sāp vēders. Un drīz te būs mana valstība. Mani beigas. Un mani iesūtītie aģenti tavā vēderā sāk uzdarboties. Man ir beigas. Ārprāts. Ko nu lai dara? Nu, es būtu pateicīgs, ja jūs nedarītu neko. Es laikam... Nē.
Kas te? Mazgā rokas aģenti un neist burbulīte. Tikai nelaid viņas iekšā. Viņi ir daudz bīstamāki nekā es. Klaus, Konstantin, ko tu saka? Lūdzu, nelaid iekšā. Es jau nu neiešu klausīt šito te. Es eju vērt vaļā durvis. Skrienam iekšā, skrienam. Nu tieši pēdējā brīdī jūs paspējāt. Es ceru, ka mēs esam paspējuši laikā. Kas jūs tādi esat? Es burbulīte, un tie ir mani aģenti. Aģenti? Un kāpēc jums uz veda rakstīts, mazgā rokas pareizi? Tas ir tāpēc, lai tādiem kā tev atgādinātu, cik ļoti svarīgi ir pareizi mazgāt rokas. Kurš nemāk mazgāt rokas? Vai tas zini visus 8 roku mazgāšanas soļus? Ārprāts, es nemaz nezināju, ka rokas jāmazgā soļojot. Izskatās, ka jūs abi neko nesaprotat un nezināt par pareizu roku mazgāšanu. Aģenti, pie darbā! Pirmais solis. Plaukstu pret plaukstu. Tā. Kārtīgi, aģenti? Jā. Otrais solis. Pirkstu starpas. Tā. Pirkstu starpas. Trešais solis plaukstu virspuses. Plaukstu virspuses. Un otru. Īkši, ceturtais solis. Ceturtais solis īkši. Tā. Piektais solis. Pirkstus plaukstās. Šādi. Pirkstus plaukstās. Aha. Sāķējiem tagad. Jā. Sestais solis. Pirkstu galus. Pirkstu galus. Atslēgu pakiešanu. Aha, atslēdziņa tā kā. Septītais solis. Plaukstu locītavas. Plaukstu locītavas. Astotais solis. Noskalo un noslauki. Noskalo un noslauki. Aģenti, iedod lūdzu Lupai vielīti. Smaržīgas rokas. Jā. Pag, bet tas nozīmē, ka man vakar vajadzēja vismaz 5 reizes mazgāt rokas. Jā, rokas arī vajag mazgāt atgriežoties no bērnu dārza, no skolas mājās. No pirms veikaliem. Un pēc ēšanas no veikaliem, no sabiedriskā transporta atgriežoties no mājās. No darba, jā. Arī no dārziņa. Jā. Jā, nu es nezinu, vai es tos visus 8 soļus maz tā varēšu atcerēties. Ziniet, mēs varam arī savādāk. Man ir un maniem aģentiem ir roku mazgāšanas dziesma. Ko jūs teiktu par to? Nu, man jau ar to dziedāšanu nebīsai veicās. Tu domā, ka tikai pukšam vien jādzied dziesmas. Es arī gribu iemācīties kādu dziesmu, un ja vēl tā ir roku mazgāšanas dziesma, tad vēl jo vairāk. Mazgāt rokas tīrais sniegs. Mazgāt rokas tīrais sniegs. Toties vēlāk visiem prieks. Toties vēlāk visiem prieks. Rokas tīras tev kā sniegs. Rokas tīras tev kā sniegs. Toties vēlāk visiem prieks. Toties vēlāk visiem prieks. Sliņķis tuvai teicamnieks. Sliņķis tuvai teicamnieks. Jā. Sniepes pieliekam, ūdeņpiņu uzlejam, plaukstām sniepes apņemam un kanākas skatējam. Mazgāt rokas tīras sniegs, toties vēlāk visiem prieks. Rokas tīras tev kā sniegs, sliņķis tu vai teicam nieks. Pirkstus kopā savijam, pagrozam. Kamoli
uz saujai piespiežam, abi rīvējam un rotējam.